Tagad lūpas jākrāsa būs. Nevar jau suitenes iet tādām pastalām. Kad aptuveni pirms 3 gadiem Latvijā jau sāka posties valsts simtgadēja, arī suitos domāts, ko varētu savai Latvijai uzdāvināt. Un radusies iecer atjaunot reiz tik iecienīto suitu kāzu uzvedumu. Jāteic, ka no senajām kāzu tradīcijām te joprojām cieņā ir daudz. Te vienmēr būs klāts galds, īpaši līgavaņu un līgavas ģērbšana, piemēram, linkaiņa siešana, līgavai joprojām tiek uzticēta prasmīgākajai sējējai, jo tas nav vieglas uzdevums. Tāpat neiztikt bez apdziedāšanās, apdāvināšanas, smičošanas, dancošanas. Viena no uzveduma scenārija autoriem ir etnogrāfiskā ansambļa gudinieku suita vadītāja Lidija Jansone. Viņš šīs kāzu tradīcijas pārņēmus no savas vecās māmas un tēva māsas. Uzvedumā, protams, ir ienākuši arī tādi teātra elementi, bet tas netraucē, jo pamatā mēs ļoti turamies pie tradīcijas. Jāteic, ka pirmais šo bagāto kultūru vēsturisko tradīciju ceļš pie skatītāja nonāca 1924. Gadā, kad pēc skolotāja institūta direktora Luda Bērziņa rosinājuma suitu kāzas nonāca uz dažādām skatuvēm Rīgā, arī Latvijas Nacionālajā teātrī. Kāzas iemūžināts arī kino lentē, bet 70. Gados pie uzveduma iestudēšanas ķērās Liepājas teātra režisors Andrejs Migla. Uzvedums piedzīvoja vairāk nekā 60 izrāžu. Šai reizē palīdzību lūgta režisoram Jurim Jonelim, kurš pats nāk no suitiem. Mēs gribējām, lai būtu arī izglītojošais faktors, jo skaidrs, ja šo uzvedumu kāds filmēs, skatītājs skatīsies, tad vēsturē tas tomēr paliks, un cilvēki gribēs nākotnē zināt precīzi detaļas, un tad tā ir tāda liela atbildība. Uzvedumā piedalās vairāk nekā 50 vietējo iedzīvotāju, arī amatieru mākslas kolektīvi, dejotāji, dziedātāji, muzikanti. Uzvedums vēlreiz būs skatāms dziesmu un deju svētku laikā 7. Jūlijā Etnogrāfiskā Brīvdabas muzeja Kurzemes sētā folkloras dienas. Taisiet tautas augstas durvis laikā. Ieva Benfeldolāns, Peršavicis, Grundas televīzija.